paiet vēl apskatīt pāris lomas, ko tu esi spēlējis no tām 46, kuras tu varētu pastāstīt, aptuveni, kas tur ir vai ko tu tur atceries no tā laika. Jā, tātad šis, kas tas tagad ir? Tas ir Oņegiņš. Šī loma man ir tāda īpaša, jo man ir kaut kādi 8 iestudējumi bijuši dažādi. Un aptuveni 80 izrādes nodziedājis. Bet ja tu nodziedi 80 izrādes vienu lomu un pēc tam attiecīgi vēl daudzas, tu nu, viņas nejūka visas drusku kopā? Ir šatad, teiksim, un Ņēgenes dzīvē gan Lietuvā, gan Igaunijā, gan Krievijā, gan Latvijā, tad ir dažādas režijas un tad ir jāatkārto tīri vairāk tā režija, mūzikas ļoti labi zinu. Galvenais kaut ko nesajaukt, jā, un tāpat ir ar Carmen, nē, šī ir Carmen, jā. Tad es arī vienlaicīgi dziedāju gan Lietuvā, gan Igaunijā, gan Latvijā, un tad bija vienreiz, man sanāca tā, ka Igaunijā ir Carmen jānoskūpst, un es to pašu izdarīju Lietuvā, un tad viņi tā skatījās, un tad es domāju, kas notika, tas tāpat jā, ka nu, te nedrīkstēja, nu, jā. Un neatstāja kopš tās reizes? Nē, nē, es... Atstājam tos klubs, zin kā viņam jūka. Nē, es varētu to nedarīt vienkārši. Jā. Nu, nē, jums priekš kaut ko, ne? Nē, jām, kas? Jā, šī ir izrāda Fausts, Gno. Šī izrāda ir īpaši ar to, ka tā ir Aika Karapetjāna režijā, un Aika man ļoti patīk parūks un zeķibiks, teiksim. Tā man ir iespēja vienmēr uzvilkt parūku un zeķibiks. Citur man nekur nav jāvēl zeķibiks un parūku. Jā. Citurs iztiek ar saviem matiem. Un šajā izrādē bija skaists gadījums, kad es biju skatuvis trešais cēliens, es dziedu Margarita, ko tu te dari? Ej projām, bet nu Margarita īstenībā nav skatuvis, viņa neatnāca vienkārši. Nu. Viņa tikmēr iedziedājās gaitenī un sajūta bija, nu, neveikla sajūta. Tu dziedi Margarita, ko tu te dari? Ej projām, bet viņas nav. Nu tā var būt, ka tev ir aizgājis ciet. Nē. Personāžam. Man nebija. Margarita, ej prom. Viņa vienkārši neatnāca. Tikai ārā. Tikai atkārtojot daudzas reizes. Margarita, nu, vienkārši tā kā nāk, nedaudz nāk smieklu, vienkārši uz sāniem kaut ko un tad aizdē. Bet tas bija franču valodā, un nu, tie, kur nezināja, tie varat arī nesaprast. Jā. Jā, kas nu, vēl ir? Kas mums vēl ir? Nē, tas arī ir Aiks Karipitēns, kā jūs uzreiz redzat, jā, tur ir parūka un deģi bikses tieši. Šī bija izrāde. Šī ir izrāde Seviļas Bārdzinis. Man sanāca ļoti interesanta debija Viļņā. Man bija mēģinājums Latvijā, un man 12. Piezvanīja un teica, viņa možas ir sivoņa un es pieķi. Nu, zin, kā tā diena jau nav tik gara. Un es teicu, nu labi. Un es vienos aizlidoju, un trijiem mēs mēģinājām 3 stundas, un 7 jau es dziedāju viņu iestudējumā šo izrādi, kas ir diezgan sarežģīta izrāde. Tas bija tāds interesanta debija bija. Nu, Viļņā pirmo reizi dziedāju toreiz. Ar 3 stundu mēģi? Jā. Un ko teica? Neko, diezgan labi, man liekas, viss sanāca. Tur varbūt kaut kādu rečitīvu tur bija, jā. Teiksim, bija jātais kupīrs. Un... Bet pēc tam nav tāds uzreiz tāds jautājums, kāpēc mēs tik ilgi mēģinām visu laiku? Pastāvies, es Viļņā par 3 stundām, nu pieliekam 2, nu 5. Nē, no, tas bija īpašs gadījums, vienkārši kolēģis bija saslims un vajadzēja izglābt izrādi. Bet nu taču atrus, nu stresiņš kaut kāds ir, es iedomājos, vai nav stresiņš tā? Nav jau laika, tur nebija laika, kad to stresu vienkārši bija jāizmēģina viss. Un, kaut, tas ir tavs ierosinājums, kā tik galā ar stresu, vienkārši vajag tā, ka nav laika. Nu, jo es, nu, stress ir nu, diezgan traka lieta, jo nu, cilvēki sāk stostīties, raustīt valodu, bet liekas, ir dziedot. Ja tev ir stress, tu nevari paraustīt valodu. Stress jau parasti rodas, ja tu kaut ko nezini. Mēs pārliecināt, bet tu, kas zini, esi vesels un zini tekstu un mūziku, nu, ko tur, jā. Ko tur stresot vienkārši. Nu, kad tu nenostūpsi kaut ko nevietā, piemēram. Nu, tas jau nekas traks nav, nu, tā jau nav baigāk ļūda tā. Lūk, dāmas, tas ir tas, ko es vienkārši ik pa brīdiem kaut kur pieeju kādu noskūpstu un... Ko tu dari tā kā? Tas nekas nav. Nu, uz skatu. Jā.